8. maijā Daugavpilī sākās Speedway jaunā sezona. Pašmāju Lokomotīva Polijas 2. līgas Speedway čempionāta pirmajā mačā savā mototrekā izcīnīja visai smagu uzvaru pār daudzkārtējo un pašreizējo Vācijas čempionu Landshutas Devils. Daugavpilieši stājās cīņā nepilnā sastāvā. Pēc neveiksmīga kritiena treniņa laikā un gūtā rokas lūzuma no ierindas vismaz uz mēnesi izstājies Kests Podžus. Sacīkstes bija saspringtas, un brīžiem perspektīva uzsākt sezonu ar zaudējumu likās visai reāla. Tomēr mūsu sportisti saņēmās un pievarēja pretinieku. Labāko sniegumu ar 11 punktiem uzrādījis Jevgenijs Kastegovs. Uzslavas cienīgs ir arī juniora Ernesta Micišonoka devums. Tas bija viņa pirmais mačs karjerā komandas pamatsastāvā, un labs brauciens sacīkšu lūzuma brīdī palīdzēja Lokomotīvai gūt uzvaru. Lielā mērā mača gaitu ietekmēja treka tehniskais stāvoklis. Lietuva dēļ sacīkšu sākuma nācās pārcelt uz 2 stundām, lai sakārtotu celiņus. Rezultātā tie bija cieti, ārmalu nevarēja pilnvērtīgi izmantot apdzīšanai, un tāpēc braucienu liktenis lielā mērā izšķīrās startā, pirmajā līkumā un izejā no pirmā līkuma. Gonka ļoti napriežonaja v borbe. Mums nācās pamatīgi pacīnīties. Patiesībā nemaz nebijām gaidījuši, ka būs viegli, jo vācu komanda ir ļoti spēcīga, un arī līga ir visai nopietnā. Visas komandas var pakutināt viena otrai nervus, tāpēc jau sākotnēji noskaņojamies uz nopietnu cīņu. Arī laika apstākļi ienesa savas korektīvas. Iepriekšējā dienā stipri lija, un no rīta ceļiņš bija kā kartupeļu lauks. Nācās nopietni papulēties, lai to sakārtotu. Noņēmām virskārtu, un tas, protams, ietekmēja seguma kvalitāti. Iepriekš mēs trenējāmies uz pavisam savādāka slāņa, bet nosacījumi visiem bija vienādi. Un Sancenši cīnījās ļoti labi. Ietekmē arī tas, ka pagaidām esam komandas izveides stadijā. Tās bija pirmās sacīkstes. Mums ir daudz jaunu puišu, legionāri vēl iejūtās, bet galvenais, ka tomēr uzvarējam un dabojam tos punktus. Neierastas šīs sacīkstes braucējiem bija arī tādēļ, ka līdzjūtajā tribīnēs valdīja pilnīgs klusums. Pandēmijas dēļ šobrīd sacensības notiek bez skatītājiem. Un, lai gan uzticīgākie un atjautīgākie Speedway fani mēģināja rast veidus, kā atbalstīt Daugavpils komandu, tai vēl kādu laiku nāksies iztikt bez uzmundrinošiem uzsaucieniem. Ļoti trūks līdzjūtēju, viņu sniegtu emociju, trūkst atbalsta no tribīniem, tā, ka tās mēdz uzgavilēt. Tas, protams, sniedza puišiem vairāk enerģijas un ciņas spara. Mājās ir ļoti grūti braukt ar tukšām tribīnēm. Iespējams, tas arī kaut kādā mērā ietekmē rezultātu. Neskatoties uz sacīkšu apmeklējumu pašreizējo aizliegumu, tās tomēr ir iespējams vērot. Sākot ar šo gadu, braucienus sāka filmēt un raidīt TV platformās Polijā un Baltijas valstīs. Nākamais mačs Optibet Lokomotīvai būs 30. maijā Opolē. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.